Partijas par neatkarīgu Latviju. Stratēģiskais mērķis. Likumīgā ceļā atjaunot sociāli atbildīgu valsts iekārtu. Socialismu. Jo kapitālisms nav, kā mums stāsta, saimniecības, bet gan sociāla un darba augļu sadales sistēma, kurā pie ar nevienlīdzīgu nodokļu slogu iznīcinātas ražošanas saujiņa ierēdņu dzīvo arvien labāk un labāk. Neizbēgami ļoti daudzi dzīvos arvien sliktāk un sliktāk. Proti atjaunot cilvēku vienlīdzību attiecībā uz ražošanas līdzekļiem, garantētas tiesības uz darbu un saņemt pienācīgu atalgojumu par to. Tiesības saņemt bezmaksas, izglītību, medicīnisko aprūpi, sabiedriskā transporta pakalpojumus, valsts mājokļu programmas atjaunošanu, garantētu sociālo drošību. Nekustamā īpašuma nodoklis iekasējams tikai un vienīgi no pirkuma summas, jeb no vērtības iegūšanas brīdī. Pensijas, to indeksācija, veselības aprūpe, izglītība un kārtības nodrošināšana ir apmaksājama no budžeta pirmā un neapstrīdamā kārtā. Visi pārējie izdevumi pēc tam. Apzinoties, ka sociālā taisnīguma atjaunošanas nosacījums ir visu veidu sociālās nevienlīdzības, parazītisma likvidācija, nodrošinot visiem vienādas iespējas parādīt, īstenot savas spējas kā ražošanā, pakalpojumu sniegšanā, tā arī valsts pārvaldē. Mērķi var sasniegt ātri, kardināli samazinot valsts pārvaldes tiešos un slēptos izdevumus līdz elementāram rentabilitātes līmenim. Samazinot ierēdņu skaitu pašvaldībās, pašvaldību sijā, samazinot nodokļus un izlīdzinot tiešmaksājumus līdz veco pirmā ātruma Eiropas Savienības valstu līmenim. Par neatkarīgu Latviju ir pret sociālo vardarbību, buržuāzijas ekstrēmismu, sociālo vardarbību, kas iznīcina pilsonisko mieru. Latvijai ir jābūt neatkarīgai un neitrālai valstī, ārpus jebkādiem militāriem blokiem un NATO. Mūsu ceļš ir miera politika, ekonomikas attīstība un tautu draudzība. Armijas budžets, kopš esam NATO, pieaudzis no 100 miljoniem eiro līdz 450 miljoniem eiro. Mūs baida ar mistiskiem karu draudiem no austrumu kaimiņa. Konfrontācijas politika ir novedusi pie ekonomikas sabrukšanas, iedzīvotāju skaita krituma un bezdarba. Cilvēki pamet Latviju, jo jūtas sociāli neaizsargāti ne no valsts puses, ne no pašvaldības. Mūsu iedzīvotāju labklājības līmenis tieši proporcionāli ir atkarīgs no ārējās un iekšējās politikas. Šodien ir skaidrs, ka konfrontācija ir jāizbeidz, sankcijas pret Krieviju ir jāatceļ un jāatjauno labas attiecības. Mēs atceļam karu. Nē, sarūsējušiem NATO tankiem. Tauta vēlas mieru, uzplaukumu un attīstību. Latvijai jābūt brīvai no sankciju un konfrontāciju spēlēm Briselē. Pašvaldības līmenī atļaut lietot un izmantot apvieto nāciju organizācijas oficiālās valodas, angļu un krievu valodas, līdzīgi valsts valodai, kā arī reklāmas un turistiem domātās norādēs un saziņai ar pašvaldību. Jāizbeidz diskriminējoša attieksme valodu jautājumos.